Ir nedaudz pāri 11. no rīta. Vilciena pieturā Imanta sapulcējušies cilvēki gaida, lai ieraudzītu jauno elektrovilcienu. Un tad... Kas te brauc? Elektrovilciens! Iekāpjot jaunajā vilcienā, cilvēku daudz, visi labā garastāvoklī un tikuši pie iespējas izbraukt pašā pirmajā reisā. Ļoti patīkami īstenībā tagad braucam un izbaudam gan ar bērnu, gan arī atpūsties uz Jūrmalu daudz vieglāk tik tagad ir. Man liekas lieliski, zemā grīda, silts salons, man liekas arī ļoti patīkami šeit iekšā ir. Mēs speciāli nācām, sazinājāmies ar pasažieru vilcienu. Lai, tā teikt, pirmajā dienā, es nezinu, vai tas ir pirmais reizes, bet tā kā gribējās izbraukt, pāris pieturs aizbrauks un brauksim atpakaļ. Ar jauno vilcienu izbraukt mamma atvedusi arī vilcienu entuziastu Kristiānu. Viņam pirms brauciena par to nav teikts, lai būtu lielāks pārsteigums. Kā tev pirmais brauciens jauno vilcienu? Patīk ļoti. Kas tev patīk vislabāk? Krāsmi patīk. Arī citi pasažieri atlikuši ikdienas darbus, lai izbrauktu ar jauno vilcienu. Ilgi esmu gaidījusi šo vilcienu, jo es braucu uz Tukumu parasti, un tā kāpšana pa tām augstajām trepēm ir apnikusi. Brīnišķīgs, mēs vienkārši esam pārsteigti, ka mēs trāpījām tik skaistā braucienā burvīgi, un vēl kafiju deva, un mēs gan nepaspējām uz kafiju, bet vienalga mēs redzējām, cik tas skaisti, Latvijas sen to pelnījusi. Jaunais vilciens, leģendārajā braucienā, kā to sauc pasažieri, savu pirmo apli ir noslēdzis godam. Pasažieri cer šos vilcienus savās pieturās ieraudzīt arvien biežāk. Aleksandrs Traumalovs, Peršvits Ivans Milovs, Latvijas televīzija.